Čau visiem, esam American Truck Simulatorā. Tur patās, kur pabeidz iepriekšējo braucienu Holbrookā. Tagad mums ir vienmēr nav savu kravinieku, es ņem ātros darbus. Un šajā reizē mums ir plāns braukt uz Tucsonu. Tāds normāls gabaliņš būs 242 jūdzes, Tucsonā nav būts. Tāds, jā, īstenībā diezgan ir daudz jau paspēc. Izbrauk kaut kādu ceļu. Jā, vienīgi laikam īstenībā būtu laiks lēnu garu sāk domāt par sava auto iegādi, ne? Bet jā, vēl laikam īsti kuģi nevaram. Jā, 100 tūkstoši nesapēlnīt. Kāds savus auto, par ko mēs runājam. Kā no šeienas vispār var tikt ārā? Turn left. Nu, kaut dubultā piekam. Right, and then turn right. Redzēsim, vai šoreiz būs jautri. Turn right. Vai nē, bet nu, cerēšu, ka nē. Vilcienītis, jā. Brauks mums vilcienītis. Nu, labi. Šitas kaut kāds slinkais vilcienītis. Skrevs. O, veseli trīs vagoni ar krevu. Eita nost. Liktīgi daudz. Nu, tas pašas Holbrooks, no kuras izbraucām tagad. Un kaut kādi darbi bija, nebija nekas īpaši īsāks par šo te darbu. Šis liekas interesants te ir, bet tā ir jābrauc uz Tucsonu. Uz to pusi, kur vēl nav sanācis būt. Tādēļ arī izvēlēju šo te darbu. Tāpēc kā jau iepriekš ir sanācis, to teikt, ir palicis kaut kā mazāk laika visam šim te. Cik nu laiks man atļauj vēlēšanās rodās. Visi faktori kopā, cik saliekās. Tiek arī kaut ko uzspēlēju ierakstu. Nopublicēju. Rādi zemi. Show low. Turn right. Par vietas nosaukums.
Jā, runājot par to, ka mazāk laika palicis ir, un līdz ar to arī saturs nav tik regulāri, tik daudz, un vispārējais. Paldies tiem, kuri sako, paldies tiem, kuri ir noskatās, nospēršu kādu laiku, un līdzīgi. Paldies. Es arī teicu to, ka šis ir vienkārši tāpatās for fun. Tad, kad ir laiciņš un gribas kaut ko uzspēlēt, kāpēc pēc neierakstīt un nenopublicēt. Nākot tas kādam interesanti. Paskatīties un tā. Man prieciņš par virtuālu digitālu ceļošanu. Vakās skatam arī. Mazliet viņa kaitinoša lieta ir tā, ka visiem šiem ātrajiem darbiem katreiz nākamais krabas auto sēd pozīcija pie stūras ir kaut kā pilnīgi mīskasti. Es cenšos pirms video saregulēt, lai kaut cik normāli varētu braukt, viņš arī to neizdarīja. Jā. Riktīgi forši. Riktīgi stūli. Ko normāli nevar redzēt vienkārši pusi ekrānu priekšējā loga statni. Mm-hmm. Tas ir vienkārši superīgi. Mm-hmm. Ledus varot būt ceļa zīme tāds. Kā tad? Noteikti. Šitādā saulainā dienā ledus. Protams. Tā parasti noteikti, ka ir riktīgi karsts ārā un spīd saulē ir ledus. Apvidus ir kalnēns tāds forši, man patīk. Man reāli patīk, tur ir kalni. Būt forši Latvijā būt. Mazliet viņa kalnēm. Jā, zinu, ka ir līgums tieši tādā vēlēča, kas šos te braucējus apdzīt. Jā, viņi manai garšai brauc pa lēnu. Salt River skanjām. Tiešām būs forši līkumā ceļš. Redzams, kas tur taisīšu bildi. Džeki ar Harlīšiem sabraukuši. Pots. Geizers. Dūma.
Ziemnieku vēlēšanas apdzīšu to priekšā braucošu. Čeži ļoti pieklājīgs. Nevaru atrumu. Tev stila turēt uzmēsim bildarbotās. Pamēģināsim. Jā, mēģin kaut kas citādākas, varbūt tas uztaisīt nekā parasti. Nē, labai nevajag, man vajag tieši uz augšu. Šitā kaut ko varētu esiet. Labi, vai šitā. Tāpēc tālāk man jāskatās, cik paši ir apkārt. Prēs, ka viņš tu savu liesnojošo, iespējams, degošo piekam tā smuki tur sabremzējas, mums liek, un ātri aizbrauca. Manējais kravinējums galīgi neiet tik labi. Varbūt man arī kravieši smagāk kā viņam. Izdarīt. Labi, būs jāmēģina taisīt otrais piegājiens. Ja vienam čakrā kaut kur neizdomās nogriezties. Tāds ir arī tādā dabas brīnumā. Keep right and then turn right. Ask me, so turn right.
būsim uzņēmuši. Arī varēšu to braukt, ne? Policija priekšā. Jūs teikt neskatīt. Es ar jūs viņu jāiztēru. Es esmu, ka es parstu normāli sabrindzēju. Esmu malēju apdzīšanas manevridēju. Es atvēju. Tad normāli ātrumas uzņēmis un negribas īsti bremzēt. Šu tas varēja beigties baigi slikti. Žēlēt, kaut kā ļoti veiksmīgi izdevās to kravinieku savākt. Smuki, uz visām ritaņiem pabraucām. Un pat pēc skaņas un vispārējās priežoties neko neapgūsīja, neko neaiztiek. Un kaut kā ļoti paveicās. Keep right, and then turn right. Nu, laikam vajadzētu tagad drusīt sabremzēties. Turn right. Jā, nogriezos. Nē, šitā galā izsies, ka nekad muļķīgi uzbūvēts, jo mēs braucam uz vietu, kur manuprāt varēja vienkārši vismagās, ka tur ir dzīvo. Varētu būt vienkārši smuki taisni ceļš caur pilsētai. Mums tagad jābūt sev uz šoseju un tad viss priežāt atpakaļ iekšā mēs braucam. Jā. Reāli kaut kā muļķīgi. Dažām tik grūti, nu, to... Ja nielu papildus bija mīdro uzzīme atkartē. Atpētām šitādu līkumu, kur jābūt. Ej, tum. Get ready to turn left. Es jau sen esmu gatavs, tu. Tad varētu uzreiz griezties patreiz, bet tev viens papīru vedējis. Priekšā. Keep left, and then turn left. Pieņemšam, ka tur bija zaļi dzeltens vēl. Get ready to turn right. Ļoti labi. Turn right. Here we are, safe and sound. Mm-hmm.
neredzot spoguļus un visu pārējo, varētu būt diezgan čāpīgi šoreiz ar apstāšanos. Nē, tomēr kaut kā izdevās to izdarīt. Tikai 5000 par šitādu braucienu. Nu, nopietni. Kas tā par dzīvi? Ārprāts. Ārprāts. Jāpēc laikam no savas kravinieks ir un jābrauc. Tātāk šitā galīgi nav varšana. Nabižo. Reāli. Kapēkām jāstrādā. Bet nu labi, joks, joks. Paldies, ka nospējies. Tiekamies nākamreiz. Kad no Tuksonas tiks brauks, es nezinu uz kuriem. Nav mazākās jausmas. To es vēl izdomāšu. Tā kā jā, čau, tiekās nākamreiz.